Čau visiem! Šodien ir ļoti īpaša diena. Pavisam nesen, apmēram 11 dienas atpakaļ, man bija dzimšanas diena. Šim video pa godu esmu apvilcis svētku drānas. Ja var redzēt, dzimšanas dienas krekls. Un, kas ir nemazāk svarīgi, esmu sev pasniedzis brīnišķīgu dāvanu. Lietu, ko es sen atpakaļ esmu gribējis. Un te nedaudz garāks stāsts. Kaut kādu laiku atpakaļ iepazinos ar vienu čālu Amerikā. Ja tu atceries, es taisu tādus dzelzīšus, ar kuriem var spēlēt Sega Mega Drive ar PlayStation 4 pulti, un tāpat tās var spēlēt ar Sega Mega Drive pulti Philips CDI. Nu, lūk, man viens čalis no Amerikas, Maikls vārdā, viņš sevi sauc par Ameriku. Viņš sazinājās ar mani. Viņš gribēja nopirkt tos vērķīšus, es viņam arī aizsūtīju, viņš saņēma, viņam patika. Tur gan bišķiņ mums bija problēmas ar to, ka vajadzēja pārrakstīt programmatūru un visu kaut kas, bet jebkurā gadījumā. Es ar viņu iepazinos, ļoti patīkams čalis, un, es konstatēju, ar viņu diskutējot, ka Amerikā konsoles ir lētākas. Dažas, daudzas, īstenībā pārsvarā lētākas. Bet, protams, ir problēma ar to reģionu būšanu. Katrā gadījumā interesantā daļa bija tā, ka vienu brīdi es atradu konsoli, kur es ļoti gribēju. Tiešām tāds sapnis, un viņš realizējās. Tikai pateicoties šim čomam no Amerikas. Un tā doma bija tāda, ka es Amerikā nopirku, aizsūtīju, norādīju viņa adresi, viņš bija ar mierā ar to. Viņš saņēma, starp citu pārpakoja to preci un pārsūtīja tālāk man uz Latviju. Tā nebija pirmā versija, ko es dabūju, viņš bija atradis vienu, kas nestrādāja. Es speciāli nesaku, kas tā ir pa konsoli, jo es šodien to paku esmu dabūjis, un es gribu parādīt tādu kārtīgu unboxing video. Viņš dzimšanas dienā man pasniedza brīnišķīgu dāvanu, kur es nevaru jums parādīt, jo tas ir piegāde no Amerikas uz Latviju. Es par to nemaksāju, viņš vienkārši saņēma preci un man atsūtīja. Tik lielisks čoms. Bišķiņi atkāpjoties no šī, ko es mēģinu stāstīt. Tad, kad Maikls no Amerikas saņēma manu konsoli, kas ir sūtīta no Amerikas uz... Viņš ir no Kanzas, un man sūtīja, man liekas, no kaut kur. Es nezinu to štatus visus. Kaut kur no citurienes. Viņš, kad saņēma, tur trūka viena detaļa klāt. Vitāli svarīga detaļa. Es Lielbritānijā pasūtīju šo te detaļu, jo tur bija lēti un man vajadzēja, lai ātri atnāk. Jo izrādās, ka shippings uz Ameriku un atpakaļ ir apmēram 10 dienas. Tas nav nekādas eBay Ķīnas piegādes. Viņas iet ātri, riktīgi ātri. Pat pirmo reizi laikam pat bija ātrāk. 8 kaut kādas, kad es sūtīju tajā virzienā. Lēnām vaļā. Un tas ir šitāds vadiņš. Šis man ir maksājis kopā 7 mārciņas. 6 eiro kaut kas. Kaut kas man te nokrita. Brīnišķīgs vadiņš. Taisam vaļā. Kāds jau uzminēja, kas tas ir? 8 pinu dins, bet viņš nav aplītī, viņš ir vertikāli. Un vēl, un kas ir interesanti, šitas gals ir tā kā Sega Mega Drive modelim 2, un šitas gals tā kā Sega Mega Drive modelim 1. Kā tu domā, kas tas varētu būt? Tūlīt redzēsi. Es esmu tik priecīgs. Šī ir liela kaste. Viņa ir pamatīgi liela un smaga. Re, kur biedrs Maikls, biedram Laurim. Un tā redzēt. Samaksājis viņš ir godam. Gandrīz $37. Tā ir pamatīga dāvana. Taisam vaļā. Atkal viena roka, jo, protams, nav iespējams nofilmēt. Kad es to statīvu nopirkšu, nezinu. Diezgan pamatīgi bija aiztaisīts. Tā. Ok, taisam vaļā, skatāmies. Ejnost. Zini, reāli Ziemassvētku sajūta, lai gan adekvāti, tā ir dzimšanas dienas dāvana. Tā. Kas ir tas?
Kas tas ir? Kas tas tāds ir? GameStop, Power to the Players. Tas ir GameStop maisiņš. Es nekad neesmu tādu redzējis. SNES kontroleri. Un iekšā ir barošanas bloks. Un interesanti, ka tas barošanas bloks, viņam tas gals ir amerikāņu, bet es īstenībā zinu, ka tām barošanas bloku, viņš ir tik viegls. Maiklam bija riktīgi taisnība. Viņš vispār neko nesvēr. Tas ir vieglākais barošanas bloks, kādu es redzējis. Pārsteidzoši. Attaisīsim. Viņš vispār neko nesver. Viņš nav tukšs. Cool. 100 volti līdz 250 volti, 56 Hz, 9 volti, 1 ampērs. Un īstenībā ir tā, ka var redzēt, ka tas ir kreisais ķīniešu, tāpēc, ka oriģināli Segai ir 10 volti un 1,5 ampērs. Bet nu skatīsimies, ja viņš strādā, barošanas bloki nekad nevar būt pa daudz, nu, forši. Cool, tas ir labi. Es nekad nebiju redzējis tik viegli. Man patīk šis. Es biju dzirdējis par tādu GameStop veikalu. Apskatnieki par viņu visu laiku runā. Iedomājies, Latvijā būtu kādreiz veikals, kur uzraksts Power to the Players, GameStop. Power Up Rewards Pro members get 10 extra credit, 10%. When you trade any games or accessories, plus more points. Made in China. No, never trade in games. Tā, ok. Kas ir tas? Tas ir vienkārši, lai ir mīkstāk. Un tāpēc, ka tā kaste viņa nāk no Amerikas. Zini kā? Viņš pilnībā pārpakoja. Tāpēc, ka ir atšķirība, vai tu starp štatiem sūti, vai uz kaut kādu nolāpīt Latviju. Šits arī. Bet kāpēc viņi tik ļoti atgādina apavus? Ir ceļš bērnu apavus. Tie nav bijuši tupelēs iekšā. Ielikts kurpēs, ne? Forši. Nu jā. Un es kārtējo reizi varu teikt, es točni zinu, kas tur ir iekšā. Es nolikšu malā, lai šo var izvilkt ārā. Un burbuļplēve speciāli priekš biedra Maikla, jeb konkrētāk Amerika. Iedomājies, man no Amerikas atnāca manta, kuru atsūtīja čals ar nickname Amerika. I got item from America. Jā, nopietni, joprojām es saku, tā ir konsole. Lai gan normāli cilvēki domāt, kas tā par formu. Nu, jūs jau sapratāt, kas tas ir? Šī ir lielā un varenā Sega Mega Drive, nē, bet šis ir Sega 32X. Jā, te ir neliels skrāpējums. Bišķiņi rekur var redzēt. Šeit arī kaut kāds. Bet Maikls viņu nočekoja. Amerika. Es nekad nepieradīšu saukt par Ameriku. Viņš strādā. Kāpēc viss šitā jātne? Un redzams, ka viņš ir Genesis, nevis Mega Drive 32X. Iemesls ir vienkārši. Amerikā šī konsole, es viņu uzvarēju izsolē par $60. Kaut kur tā, 65 varbūt, plus 15 par shipping. Eiropā lētākās ir ap 150. Nu, 150 ir baigi intensīvi. Jā, tā ir reāli īsta video spēļu konsole. Plus, kas man vēl ļoti viņai patika, ir līdzi nākš tāds plastmas, kas liekas uz pašas Segas. Redzi Sega? Sega kā Sega. Normāli 16 bit kolosāla konsole. Bet brīdī, kad sāk parādīties diski, cilvēki no Segas izlēma, ka viņi arī grib ielikt tajā pašā vilcienā. Un viņi izgudroja šo, patiesībā jau es esmu rādījis. Šis ir Sega CD.
Un ko tu dari? Tu ņem šo te segu un spraud klāt. Nu, lūk, un pagāja kaut kāds laiks, un cilvēki konstatēja, sāk parādīties visādi citas konsoles. Nevis vairs 16 biti, bet mums vajag 32 biti konsoli. Un Segas džeki izdomāja, nafig mums taisīt kaut ko jaunu. Paņemam procesoru, paņemam visas lietas, ielodējam korpusā un uztaisam sēni. Es šausmīgi negribu reklamēt savus aliņus un ūdeņus, tāpēc es mēģinu tā pielikt, tas bija laikam veltīgi. Tā, es pabīdīšu priekšu, lai jūs varat novērtēt dailu visā pilnībā. Bet tas nav kolosāli. Es visu mūžu esmu sapņojis par šo komplektu. Tas ir man tāda bērnības trauma pilnīgi. Šis ir episkākais milestones manā konsoļu kolekcionēšanas vispār pasākumā. Šis ir dižākais sets. Jā, protams, ir dažādas revīzijas. Ir arī mazā Sega, kurā ir sāna tas CD, un īstenībā man ir mazā Sega, un to sāna CD es pat dabūšu. Es parādīšu, kā mazai Segai spraužās virsū 32X. Rekur vislielais komplekts. Es jau paņēmu, lai tā pavisam forši. Tu vēl šeit spraud iekšā kartridžu. Paskaties uz to vājprātu. Vai tas nav vienkārši aizkustinoši? Super. Skaties. Ņem ārā kartridžu, stingri spraužās, tas ir labi, nav izjāts tas ports. Un interesanti ir spraud iekšā. Un kad iespraud mazajā Segā, viņš te iespraužot, viņam paliek tāda baigā šķirba. Un tas risinās ļoti vienkārši. Tas risinās ar to. Man tā Maikls prasīja, kāpēc līdzināk tāds plasmasiņš, bet es šo plasmas speciāli gribēju. Viņš nav tāpatās, viņam ir nopietna nozīme. Tā, viņš nofiksējās. Un tagad uz mazās Segas, kad tu liec, viņš pieguļ pilnībā. Zini, tas ir šis te, tas ir šī daļa. Zini kā, protams, izskatās smuki, jā, mazā Sega, un tur kopā un viss forši, viņš pat ir mazās Segas platumā, bet patiesībā nekad, visdrīzāk, ka viņš nekad šo mazo Segu neredzēs. Lielajai Segai ar šo stiprinājumu viņš netiek līdz galam, viņš nedara. Es ņēmu vēlreiz nost, šo vajadzētu nepazaudēt. Un liek atpakaļ. Un tagad bišķi pa tehnisko pusi. Viņam bija spēles. Man nav nevienas spēles priekš šīs konsoles, bet man ir tas Everdrives. Tas kartiņš, kurā var ierakstīt jebkuru spēli. Un tas Everdrives strādā ar šo te 32X. Problēma būs reģionā. Kur bišķi ar skoču nosmērējies, to es notīrīšu. Tas nav saplēs, tas ir reāli netīrs, lipīgs. Bet problēma būs tāda, ka šī ir NTSC reģiona konsole, šī augšējā. Es sākumā rādīju to vadiņu. Es tikko pamanīju, man tam kabelim nav viena kājiņa. Tur ir kaut kāda bumbiņa. Es ceru, ka viņa tur nav arī vajadzīga. Ok, tur viņš iespraužās iekšā 32X-ā. Un šis gals spraužas Segā. Tas vats ir jauns, viņš nenormāli ciets, nenormāli stingri iet iekšā. Tagad jāiet nočekot spēles, vai ne? Izrādās, es biju kļūdījies. Ir tā, ka video iet no Segas uz 32X, un tāda no 32X iet uz televīziju. Viss ir sasprausts. Rekur, man ir iesprausts 2 barošanas bloki, jo šitam štruntam pašam par sevi vajag savu barošanas bloku. Bet galvenā problēma, kas bija, no 32X rekur aiziet barošana, šis vats aiziet no Segas uz 32X, un šis aiziet uz televizoru, uz video. Tad problēma ir tajā, ka izrādās 32X
Nemāk paņemt no Mega Drive skaņu. Par šo vādu man neiet skaņa. Un es nezinu, kā, tu piespro, un tās skaņas nav. Viņš vai domāts tikai mazai segai vai lielai segai ir kaut kāda savādā kabeļi. Es nezinu, bet es atradu risinājumu. Es atradu, kur ir segai stereo skaņas izēja. Tas ir normāli, ka tu lieto šo štepseli, nevis segai pa šeien ārā nāk mono, pa šeien stereo. Un tad, kad es gribu spēlēt šo segu uz modernu televizoru, man ir vats, kur nāk video no šeienes, un viņam ir sadalītais skaņu uz šeien, un tad viņš aiziet uz RGB kartu. Bet es rakājos pa savam atvilknēm, un es atradu tādu vadu, absolūti fantastiski. Nezinu, man baigi reti tā notiek, ka tu pēkšņi atrod tādu vadu, ko tu gribi. Redzi? Man ir šis te sadalītājs. Un tam sadalītājiem kur iet segas video iekšā. Un te ir brīvi skaņas caurumi, viņi visi ir pieslēgti paralēli. Un es atradu tādu vadu, kuram vienā galā ir 2 banāni, un otrā galā, es nesaprotu, kāpēc man tāds ir, bet otrajā galā ir austiņš stepsels. Austiņš stepseli iekšā segā. Skaņa uz visskaļāko. Īsti 32X spēle. Ok, viņi ir NTSC, tāpēc man tur kaut kāds ar to pilnu ekrānu bišķi. Šī spēle, viņi, piemēram, viņi neiet bez tā šīs te augšējās kastes. Grafika vienkārši perfekta. Bišķi nepatīk, ka tas mobilēs viņu čakarē. Skaties. Jā, vadība tieši tā kā Prince of Persia. Es bišķi nesaprotu, kāpēc tas mobils uztais tik gaišs. Kur izrādās, es varu pagriezt tumšāk. Attēls ir nedaudz līdzīgs šim. Viņš gan ir vēl bišķi tumšāks. Bet tā spēle ir tik kvalitatīva, viņa jau man bezmaz kaut kādu plēšu sākumu atgādina, vai ļoti labi Super Nintendo spēle. Fantastika. Paskaties. Tas ir uz segas. Es gaidīju dienu, kad es šo spēli varēšu uzspēlēt mājās uz īstas konsoles, uz īsta dzelža. Es esmu baigi priecīgs un pateicīgs amerikāņu čomam Amerikai par kolosālo, gan nenormāli dārgo, bet kolosālo dāvanu transportēšanu, kā arī palīdzību ar piegādi. Un arī pats sev par to, ka norganizē. Man ir viss segas komplekts. 16 bit, 32 bit CD parastā un 32X komplekts. Es saprotu, ka šo taisīja tie paši džeki, kas taisīja Eko Delfiju. Šaut nevaru. Cits poks neko nedara. Kustās viņš ļoti tā. Ir jāpierod. Cik šausmīgi smuki. Es tikai bišķi apmaldos, es nesaprotu, kurš puteņš esmu es. Tā skaņa. Vācies prom. Atšujies. Viņi mani stumi prom. Ok. Sapratu, kaut kas nav labi. Vienkārši prātam neatveram smoki. Es gribēju pamēģināt. Amerika teica, ka viņš netik tālu, un es teicu, ka man būs izaicinājums mēģināt tik tālāk. Ok, skaidrs, ka es vairs negribu uzbrukt vardēm. Un kaut kur esot kaut kāda puķīte, kurai jātiekot klāt. Es esmu kolibrī tomēr. Bet vai nebija tā, ka angliski kolibrī kaut kas tipa hummingbird? Ko tas kristāls man deva? Warning what?
kaut kādā plīši. Ko šī? Ok. Horizontāls šmups. Kas tā pa bumbiņu, nezinu. Vai man beidzās tas šāviens? Visādi šāvieni. Tas ir cool. Nu labi, viens ir jāpaņem, pie viena jāpaliek. Šis ir labs. Ok. Ew, un šis pats vadās. Latest kilo. Destroy the Kamitek. Nu? Ko es izdarīju? Rescue. RHJ-SHFD. Whatever. Au! Man ir daudz dzīves. Pasties, kāds paralaks. Ej, nost. Baigi sarežģīti vadās. Man, godīgi sakot, man griežas galva no tā paralaks. Man tas paralaks scrolling, nē. Viņš ir traku. Zini, viņš ir bišķiņi. Ok, tad tu saproti, tas sniedz kaut kā 3D efektu. Bet ja viņš ir tik daudz, tad vispār viņš ir vairākos līmeņos. Tur var redzēt. Eruption. HXFGFDD. Ok. Labi. Šim vakaram pietiks. Noteikti vēl būs daudz video ar to, kā es pirmkārt arī šo kolibri, es pilnīgi noteikti viņu gribu iziet. Un Blackthorn, un Sonic & Knuckles, kas ir tikai uz šīs konsoles, un ir viens Star Wars, kas ir tikai uz šīs konsoles. Uz šīs konsoles ir savs 32X Mortal Kombat. Šis vēl tiks paspēlēts. Labi. Milzīgs. Paldies visiem, kas skatījāties. Čau! Es tomēr neizturēju. Es gribēju pastīties, kāpēc tas baroklis ir tik šausmīgi viegls. Es viņu atskroju vaļā. Viņš ir gan īsti tukšs.